nu laba diena, brīvdiena, visi pie brīvdienām, sestdienas smuks laiciņš, vismaz, nezinu, Liepājas pusē, tad tagad Kurzemē, nezinu, kā tālāk. Tāds mazs stāstiņš pārdom, pat ne pārdom, bļaļ, kārtējais sveiciens, jop. Nepaiet brokas no rīta, nepaiet tur kaut kā pavēlu piecēlos. Tagad brauc uz Rīgu, jā, nu gribas rīt, nu, kur parasti, zin kā, skrundā, tur tāda laba vietiņa ir, bet man vajadzēja saldu laicīgi būt, nu, garuči iebrauc saldu, tur arī nesanāca. Brauc, nu, kur vēl te tālāk, ir vietas, kur paēst, bet es tagad, nu, man tā pātro, zin, ieskries veikalā, brocēnos, jā, tur ir vairāk veikali, nu, vismaz ceļa malā, es zin, divas tur dziļumā baigi neesmu bijis, viens, man liekas, Mego, bļaļ, ka nesadīšu kaut ko, otrs Citro, stabili runa iet par Citro. Es tagad eju iekšā, jā, nu viņš tāds, nu parasti tur, nu tur neviena nav gandrīz, nu kā, nu gandrīz neviena nav, nu cik es tur trīs reizes bijis, nav objektīvi, jā, nav objektīvi. Tur ir garšīgi, jā, tur ir garšīgi, tur uz vietas kaut kāds maizītes uzsaka mūždien forši tā smarža un tā, bet es domāju, nu reku nopirkt, bļaļ, šitos pikniks ieriņas, bļaļ, parīt un tur kaut kādi jogurtiņi iedzē. Bet tās ne par to es tagad tie iekšā, joptoj, man tur rinda, nu nežēlīgākā rinda, es tagad domāju, joptoj, nu ko tur, nu cik redz acis, paskaties pa kreis rinda, jā, nežēlīgākā, strādā vienkās strādā, jā, es tagad domāju, nu ko tur dodi, joptoj, es zinu, ka muš kaut kā šmīgu tieši trāpī, jā, ir manējā dienas, zin, izdevusies tur pizdu šitie te visādi, šitie uzdevumi, kas man tur jāveic, es te paliek brocēnos, nē, Viss tas tas, ka roči strādā vienkās, jā, strādā vienkās, nu tagad stāv cilvēks, stāv, jā, stāv. Nu es arī es tagad domāju, nu bļaļ, nu ja jau es esmu iegājis, nu tagad viss, nu labi, es ar stāvu, man tur zin, ka divi produkti, kā kuram citam pilnā krātiņa, bet pārsarā visam tādam, nu pa masam tur, ko nu kurš nopirds. Stāv, nu tagad runājās, tur zin, kā tu tur klausies, ko runājās, nu tur jau pārsarā vietē, tu nebrauc no Rīgas iepirkties uz brocēju. Runājas tā viena tagad saka, kas ir, nu kāpēc tik lēni? Tā otra saka, nu kā, nu tagad ir tas likums šim, nu nav meitenes, kas strādā, vien kasier un vien, nu tipa uz visu veikalu, izņemot laikam cepējs kaut kāds, kas tur, nu tos, nezinu, pīrādziņas, ko viņas tur cepuši, šitos te visādi kēriņi, kurus, nu tur liek kopā. Vien esot, jā, apmēram, ja gribot mīz, bļaļ, pīs pamperi virsu un mīz iekšā, jā, zin, ka nu nevar pat aiziet, jo rinda, nu pirms manim tur bija maksimums 20 cilvēku drīz būt veikalā, un es vien brīdi gaidīju, kamēr iedos groziņu, nu, respektīvi, es biju 22, jā, ja tā ņem, nu, 20 cilvēku, nu, tie visi arī rindā stāvēja, tie visi arī kaut kādi 18 stāvēja rindā, kaut kādi daži vazājas, tāpēc, ka visi gaidīju uz groziņiem, nu, pēc tam visi, kas nu, cilvēki nāca iekšā. Nu, respektīvi, jā, ar ko tas tās labi, tā rinda, ne tā, neviens cilvēks nepukstēja, kas ir rīt strādāja ātri, normāli, nu, normāls cilvēks, viss ar viss normāli laipens asveicis, viss, nu, tā kā pie cilvēkiem, nu, tā kā es nezinu, Kurzemē tā pieņemts, nu, normāli viss, bet, nu, dārgie draugi, sāciet pierast, bļaļ, tas ir jaunais normālais, ko mums cenšās ieskaidrot, ka tas ir baigi zaibis, jā, agrāk tā bija hoiņa, bļaļ, kas ir jārisin, tagad tas ir normāli, jā, nu tāpēc, kad jā, nu mums taču ir šitie te kariņš pļūts, bļaļ, kas var Mendelson kāzu maršu uzpist uz jaunā flīdiļa, bļaļ, viņiem paibaļ tagad, ka viņi debīlie noteikumi, jā, kad šitajā veikalā tagad nevar, nav cilvēki, kas strādā vienkārši, nav, kas strādā, bļaļ, pēc jaunajiem noteikumiem. Un tas ir tikai sākums, jā, tas ir kaut kāds viens veikaliņš, labi, tā meitene saslims vai kas, pīzdiec, es nezinu, kas veikala vadītāji, varbūt viņi pat bija veikala vadītāji, es nezinu, varbūt viņi pats sēdēja pie kasas un pīz iekšu, kur tālāk, bļaļ, nu kur tālāk, nu tas bija uzskatām, jopt vai maķi sūda, mazai, es tagad atvainos, nekas pret brocēniem, nekas absolūti normāli, man pat patīk viņi, bet sūda maza pilsētiņa, bļaļ, iedomājieties, kas darīs lielākās pilsētās, jā. Nu, negrib strādāt, mēs atradīsim, jā, rindā stāv cilvēki, bļaļ, uz maz apmaksātiem darbiem, jā, uz tiem pašiem pažadniekiem, jā, tos, bļaļ, dirsīgos atlaidīs, nāks nākamajā vietā, jā, tur vēl, es saku, es braucu mašīnu garām, skatos, joptoj, maķi, rind, viss, bļaļ, jā, CVS, zobos, bļaļ, uz pažarniekiem pieteikties, jā, zin, kā tur pa 400 eiro vai cik, nu, bišķi pārspīlē, bišķi vairāk, bļaļ, skriet, zin, savu dzīvību bāst briesmās, jā, zin, nu, jā, stāv rinda, bļaļ, nu, jo pārējos atlaidīs, gan jau pohuj, jā, veikali arī nevarēs strādāt, bļaļ, manikīrs nevarēs, vienam pohuj atradīs, zin, kā mums rindām stāv cilvēki, rindām vienkārši uz tā vietā.
Nu tāds vienkārši pārdoms, jā, pa jauno normālo, bļēt, nu šodien redzēju, uzskatām Liepāja kaut kā nebija trāpījies, es saku, es maz pa tiem veikaliem staigājis tā, ka parasti ieeja, tad, nu Lidlā, Lidls joprojām, tu tirs, bļēt, vakarā sūdi vēl eju garā pulkstis kaut kā 9, pirms 9 kaut kā, nu tu 9, nu viņš pēc stundas varās siet, vai pēc divais neslīdz, ka viņš tur strādā, bet stāv rinda, bļēt, vēl nekas nav beidzies, nedēļa pastāvēja vēl joprojām, tur laikam televizors pa vēl dalu, bļēt, es nezinu, karoči, pīzdiedz, bļēt, nu jā, nu tur ir rinda, bet pārējos, kur es tā kā esmu bijis, es, nu nē, diezgan raiti iet, bet nu tas ir jaunais, normālais, sākam pierast, jā, kad, zin kā, kad būs tā kā vecos laikos, ka viens skolotājs māca visu mācīja priekšmetus, jā, zin kā, matemātiku, bļēt, geogrāfiju, un zin kā, pie reizes kaut kādas dabas zinības, un vēl tur, bļēt, lauksaimniecība, jā, un kaut kāda, un otro skolotāja, kas tur māca ķīmiju un angļu valodu, bļēt, tā ir saslimus to aizvietos apkopēja ļoti, bļēt, kas kurai, bļēt, huisa zin kā viņa pie sertifikāta tikus, bet viņa ir, bļēt, nu, ot, pīzdiec, jaunais, normālais, jā, tagad atskan trauksmi, jā, atskan trauksmi, visi ieslēdzās signalizācijā, pēc 2 stundu atbrauc, bļēt, pažardnieki, jā, zin kā atbrauc 2 pažardnieki, bļēt, viņa saka, sorry, jā, iepriekšēja ugunsgrēki dzēsā, bļēt, Liepājā, nē, nebijām Liepājā, mēs tur pie Cēsīm, bļēt, jā, cik varējām, tik ātri atlidojām, mēs, bļēt, 8 pažardnieku uz Latviju palikuši, jā, bļēt, pēc tam hujaks kādam sūdī gaidi, jau to jau zin, kamēr ātri atbrauc, tie tagad vēl ātri braukoja, cik es zinu, jā, tagad kaut kas stāsti, kad operatīvi braucot vēl joprojām, bļēt, tie tur zin, tie, kas sašpricē, tie, kas ne, tie tur, es nezinu, kā tur tikuši, nu, zin, kā daktari jau tur nokārtoja viens no otra sertifikātas, bļēt, papirka vai viens otram uztaisīja, bļēt, tur jau nav problēma, bļēt. Bet, nu jā, tāds, nu tāds interesants pārdoms pa jauno normālo, bļēt, nu tik forši normāli, bļēt, uzreiz, kā tā diena labāk palika saulīt spīdu paši martā pasirtā gaišāk, bļēt, ot pizdiec, nu tā kā, jā, sen nebija teicis, jo man liekas, kaut kāds 2-3 dienas, bļēt, kariņa pavļuda, bļēt, jūs esat pīderi, bļēt, nu tā tīri atgādinājumi, zin kā, lai neizkrīt no galvas, ja tu visu laiku domā, bļēt, ko viņš teica, jā, viņš teica, ka mēs esam pīderi, jā, pierakstiet, bļēt, vēl labāk maiku uztaisies, bļēt, es esi pidars uz muguras, bļēt. Nu, kaut kā tā, jā, jaunais, normālais rulē, un, principā, tas arī viss tāds, nu, tāds video, viss video par brocādu veikalu pārvērtās garā video, bļēt, pa pārdomam. Labi, davai, turās izmanto normālu laiku, izskrien kaut kur laukā, izveidina galvu, neslēdz iekšā nekādas, bļēt, ziņas, būs visiem labāk, davai, turās, bļēt.